Leons Briedis ir dzejnieks ar plašu dvēseli un plašu radošo mantojumu. To, cik dažādi iespējams uztart viņa radīto dzeju, varēja redzēt Madonas dzejas dienu pasākumā. To runāja gan mazi bērni, gan pieaugušie, to dziedāja un to izteica mūzikā. Viena runātā dzeja skanēja prieku un mīlestības notīs, cita vēstie par dzīves skarbu un sūro pusi. Visi mēs kaut kur tā iekšēji, ja, tādā nu, latentā veidā dzeju mīlam, gan caur dziesmu vai caur dēju vai kādā citā veidā, tikai varbūt to skaļi neizrādam, jo katrs cilvēks mīl dzeju. Dzejnieks nāk no Mētrienes puses un viesošanās dzimtajā novadā bijusi īpaša. Mēs taču nerakstam tukšumam, mēs rakstam cilvēkiem. Ja? Mums ir ļoti no svara dzejniekiem just, ka mūsu teiktie vārdi atbalstojas arī citos cilvēkos. Un šovakar to es patiešām no pilnā mērā sajūtu. Cik svarīgi ir būt cilvēkos, jo bieži vien man tāpat kā jebkuru dzejnieku, varbūt tāpat kā jebkuru ar dzejas klausītāju māc šaubas, vai ir vērts, ja? Vai ir vērts tikties ar cilvēkiem, vai ir vērts iet uz tā vai cita savu kolēģu dzejnieka dzeju vakaru. Dzejas dienu pasākumu Madonā katru gadu tiek plaši apmeklēti. Tā vien šķiet, ka bibliotēkas lasītājas telpa kļuvusi par mazu. Man ļoti ir no svara, lai mūsu novada autorus atpazīst citur, lai viņus atpazīst visās vecuma grupās un lai viņus atpazīst Latvijā. Un tāpēc gan es te rosos par Andreju Eglīti, gan par Broņislavu Mārtužu, gan tagad par Leonu Briedi, tāpēc ka... Kas veidos to mazo kultūras kanonu, ja ne mēs paši? Un es domāju, ka šie cilvēki un šie vārdi ir tieši tas, kas raksturo mūsu pusi. Uz pasākumu bija pulcējušies gana daudz jauniešu, kas gan lasa, gan paši rada dzeju. Svarīgi, lai jaunieši apjaustu dzejas nozīmīgumu. Ir svarīgi, lai arī bērni kaut ko jaunā paaudze saprot, ka saprot dzeju. Nevis saprot dzeju, bet izjūt dzeju. Un dzejas dienas, ka tā īpašāk tas akcents ir vairāk uz dzeju, uz dzejniekiem, uz cilvēkiem, kas raksta, uz cilvēkiem, kas lasa dzeju, tad ir varbūt jauniem cilvēkiem, kuri to tā neizjūt, saprast, arī vismaz pievērst savu uzmanību un saprast, ka tajā kaut kas ir, kas varbūt ir jāpapēta, ja vēl nav atklāts. Lai dzejas dienas padarītu interesantākas jaunajai paaudzei, katru gadu tiek domāts par jauniem veidiem, kā iesaistīt jauniešus dzejas dienu pasākumos. Tās ir netradicionālas formas, tieši tā kā šoreiz bija, kad es atradu šīs mariagrammas, viņas ir neparastas, viņas ir interesantas, un līdz ar to viņas var uzrunāt mūsdienu jaunieti, ka tu nerakstīsi kā parasti, nu labi, nerakstīsi ar atskaņām, nerakstīsi baltajā pantā, bet tev vēl ir iespēja izpausties savādāk. Vizuāli, kaut kā veidot to savu domu, bet meklējot tam citu risinājumu. Uz dzejas dienā Madonas novada bibliotēkā pieradušies teātru aktieri Paiva Broka, Māris Bezmers, Rihards Lepers un režisors Normunds Griestiņš.